garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt visiem! Atkal esam tirgū no tirgus ziņām. Šorīt viesojamies Rīgas centrāltirgus piena paviljonā, vienā no tiem paviljoniem, kurā retāk sanāk iegriezties, bet tas nenozīmē, ka šeit nav pilns ar daudziem interesantiem veselīgiem un svaigiem lieliskiem produktiem. Nu, varam uztaisīt tādu nelielu tūri un paskatīties, kas tad vēl bez, protams, krējuma un biezpiena ir. Viens tāds ļoti aizmirsts produkts, bet gan jau daudziem ir bērnības atmiņas, ir cepts jaunpiens, kur var iegādāties tirgu par 5 eiro kilogramā. Tad šis te tāds nedaudz čīkstošais gumijainais gardums, gatavots no govs jaunpiena, kam ir ļoti daudz proteīnu un vairāk taupi, bet tāds ļoti interesants produkts. Tāpat arī visi vietējie sieri, gan mājas biezpiens, gan sviesti, gan saldais krējums un dažādi mājas sieri ar piedevām. Un pilnīgi pat nav rakstīts, kādas tās piedevas ir. Sakiet, cik daudz dažādu sieru mums šeit ir iespējams nopirkt? Manā saimniecība tieši piedāvā kaut kādus, nu, 8 veidus. Tad visi pat nav šoreiz? Nē. Tāpēc kā ļoti slikta piekspēja un līdz ar to... Tieši uz šiem tā garšīgajiem? Vispār, nu, ļoti slikti pērk un ļoti, nu, nezinu, laikam cilvēkiem nav naudiņas tomēr. Tad kaut ko citu pērk vai neko? Kā tā, dargie skatītāji, mums droši vien biezpiens visiem garšo un krējums garšo un garda sieri arī garšo, kāpēc nenākam to darīt uz Rīgas centrāltirgu? Kas tā ir par saimniecību, no kurienes tas nāk? Čekavas novads, Jaunsils pagasts un zemnieku saimniecība Birznieki. Kas ir tas, ko vismaz, nu, varbūt gan jau ir kaut kas, ko visvairāk pērk, kur ir gan jau klienti, kas katru dienu? Nu, it kā, nu, vispār jau biezpienu. Biezpienu un krējumu. Man arī, starp citu, vajag krējumu, saldo krējumu tādā mazākā trauciņā vienu. Tad, jā, tas būs ļoti labi. Tā. Nu, es noteikti gan nāku pēc krējumu, pēc dabīgas viesta labāk uz šajien nekā uz veikaliem. Un iesaku tāpat darīt arī pārējiem skatītājiem. Sakiet, kādu no tiem sieriem var arī nogaršot, piemēram, tur ir viens ar odziņām, ar dzērvenēm? Paskatieties, tātad pat ja neesam pārliecināti, vai mēs kaut ko tādu gribam, varam atnākt pagaršot. Un pilnīgi šajā svaigajā sierā jūt to sienu, ko govs ir ēdusi. Ļoti garšīgs. Es domāju, cik maksā viņš? Viņš 6,50. Visi, neatkarīgi no piedevām, viss ir 6,50, ja? Kas ir tas tumšais ar tādām daudz sēkliņām? Šis ir cepeškrāsnī cepts ar dažādām garšvieliņām, pikantais sieriņš. Tā, labi, man par krējumiņu cik būs? 1,60. Labi. Tā. Krējums, starp citu, man šodien raidījumā labsēdienas labiem draugiem gatavojam desertu. Pagatavosim rīsu pudiņu, kārtīgu, tādu kremīgu, gardu rīsu pudiņu un ar dabīgu saldo krējumu. Tas būs vienkārši fantastiski. Tā, liels paldies jums. Es novēlu veiksmi darbā un domāju, ka cilvēki nāks biežāk noteikti. Par to mēs parūpēsimies. Bet, nu, dodamies tālāk paskatīties, kas tad vēl mums ir pieejams šeit pat šajos piena paviljonu plauktos. Un laukus viests, biezpiens, tas nu ir katram sevi cienošam pārdevējam, bet arī šie te dažādie mājas sieri no dažādām saimniecībām ir ar dažādām garšām. Arī kūpināts mājas sieris ir diezgan tāds, nu, mums nekurā katrā vietā pieejams produkts. Tāpēc tirgu, centrāltirgu noteikti to var atrast. Tāpat arī kaņepju sviestu tieši piena paviljonā šo te
gardo aizdaru arī var iegādāties dažādās konsistencēs un dažādos paskatos. Tāpat arī tāda netipiskāka piena produkta, kas katru dienu varbūt nav mūsu ēdienkartē, kā sūkalas, kā arī rūgušpiens, ir pieejams tepat centrāla tirgu. Un tad starp citu arī mājas jogurti, gan bez piedevām, ir tepat nopērkami. Bet paniņas tātad 60 centi litrā, kas arī ir noteikti lētāk nekā pirkt lielveikalā kādu plastmasas pakā paniņas, bet tātad ir vērts atnākt šeit, un arī tas piedāvājums, kā jau mēs uzzinājām, pārdevējiem mainās, jo šodien bija daži sieri, bet kopumā ražotājs piedāvā 9 dažādus sierus, un tad katru dienu varbūt paņēmies līdzi ir kaut kas cits. Bet te arī mūsu mazā tūra beidzās, jo šie te piena plaukti ir apskatīti. Vēl ekskursijas beigās varam pastīties, no kā tad nāk piens, uz gotiņām dažādām, un ar šo te skaisto noti, tad es arī atvados un atgādinu nākamu uz Rīgas centrāla tirgus piena paviljonu. Bet es saku tā un tiekamies jau nākamreiz.